Man ir jābrauc uz Bratislavu. Yes! Parādi visiem, kā es izskatos. Okay. Jau mākslinieks! Spektāk! Mēs uzzināsim, vai man jābrauc uz Slovākiju. Vai man vajag braukt uz Slovākiju, Bratislavu. Vai man vajag palikt mājās? Vai man vajag palikt mājās tajā laikā? Ui, tu galīgi! Tev vajag braukt! Mēs uzzinājām, man ir jābrauc uz Bratislavu. Yes! Un es teiktu, ka parādi, kas tev tas plāniņš ir. Jūs ājiet tuvāk. Katriks ir fonā. Jā. Un parādi. Yes! Nu, tad mēs tev sekosim. Hatrik Facebook, Instagram un YouTube konto. Mēs tev sekosim. Hatrik Facebook, Instagram un... YouTube! Mēs tev sakosim. Hatrik Instagram, YouTube un... Facebook! Ok, tiksim. Tiepat kā es vietu. Es tālu pēc griķiem. Tāpēc, kad es man sporta ēdienas ir griķi, ir tās paciņas, un man nebija vietas, un savu pilnu ķīnu ir tam paciņā. Grupa čempionu bija viegli? Nē, ne pārāk. A kā tu tālāk? Aizstāvēju titulu, satrenēt juniorus, visu ko darīt. Un ja tu nebūtu izvēlējusies tieši šo ūdensportveidu, kuru ūdensportveidu ar ūdens? Nu, varbūt peldēšana, bez nočiem, ne tehniski. Kas tu esi pēc ūdens? Zivs! Jā. Tu makšķiri arī? Nē, nevāk. Un tev ir nevāk! Viņi jau nejūt. Tas ir flex? Tas ir straight up flex? Jā, tas ir kāds. Tev ir viens, viņi ir divi. Tas ir ko vēl? Man arī vajadzētu divus. Es šodien vienkārši runāšu. Jā, tas ir ko. Kāds tagad mieru pulsu? 45. Mieru pulsu ir 45? Jā. Spiedini? Cirreiz nams, cirreiz augstāk. Nu, mēs jau trenējamies, lai mēs viņu dabūtu uz leju. Sirds noteikti pumpēs, nu? Varētu kā viņi ir sirds pumpēt? Tik skaisti. Smūks pildījums, jā? Skaisti. Arē, kur ir? Parāt, manē ir. Tavē jau? Jā. Jā. Nākai. Nākšvākāk. Bīši. Tagad es skrienu stramvai, parāt mani sirds pust. Un kad es apsēžos? Kad tu apsēdies, kad tu skrienu? Nu, tramvajā ieskrēs un apsēžos. Šo mērnās, jā? Tavā! Šā varu atspēties nesportēšu. Ko mēs teiksim? Es gribētu vienkārši, ka tu bišķiņ uzspēlē PlayStation. Parādi, cik ir drausmīgi spēlē. Jā. Bet tas ir konkurence jūnā. Jā. Kā stīvi? Es varēšu braukt ar mašīnu. Es vispār zinu, es esmu pats mīļākais šitie brīkos. Nu. Bija tieši rūdens mums, kad es spēlēju šo te. Nu, ja, kad tu spēlēji, tur tev filmēji, jā, tur varu lēkā. Nu, teikt, tik grūti dzīvē, ne? Tas ir dārts spārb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 ār
kādu rallyu, rallycrossu, motocrossu, jeb ko tas ir. A cik ir rudens mačs pašai? Man ir divi, viens, kas visu laiku ceļu, vēl viens, kas ir mājās. Iedājam. Es te izstāstu instrukciju. Jā. Gāze, bremze. Ok, ja nu, ja šo ilgāk paturēs ar šī rāda tepa labu pakreizi. Pārželība. Pārāk neskrien, un tad jau viss būs kārtībā. 3, 2, 1. Jā. Nu jā. Nu labi, nu. Skaties. Ak, Dievs, cik šīs ir foršas. Jā. Es neesmu. Nu, ak, Dievs! Nē? Viņi ir tāda. Jūs cerēt, ka es ar ūdens mūtas braucu labāk nekā ar mašīnu. Kas pie mums bija, kurš brauc arī ar mašīnu dzīvē? Nu, jā, viņš teica, ka nevar būt, ka tik sūtīgi brauc ar mašīnu, ne? Ka viņš šeit... Tos neatskurs. Bet ziniet, ka pēc, tāpēc, kad es nedodu vaļā... Gāzīti? Jā, es nedodu. Šā te ir atpakaļ gaita. Šitā. Ai, es tev nepateicu. Āpniņš neiet, labi, šā te uzpēdīsim. Tā,
Es domāju, sūtu. Bet tā kā profesionāli sportistē arī ir tā, ka tev ir jāiet stingri stēžas, labi, kreisi, jā, teiksim tā, vai tev ir tos. Stingrs kas? Oh, tas gabi tāds garais jautājums. Es necirdēju. Skaļāk man jūs. Es esmu pārāk aizraucis. Man atkārtot viss tāpat nav. Jā. Bet tā kā profesionālai sportistē arī ir tā, ka nu tev jāievēro stingrs ceļš, ne pa labi, ne pa kreisi, un tas ir tev arī draugs? Jā. Tev ir tomēr? Jā. Un tas netraucē? Viņš arī ir ūdens motosportists. Ej, man uzkāpa līdz 8-6, tāpēc... Viņi jūs arī kopā ceļojot, tas tiem sacensībā? Jā, viņš dažreiz brauc līdzi. Un cik viņam var? Mani vecumi. Tāpēc citiem, tā! Ej, tā! A tev bija tas tur cepumiņš, kurš pusēm saplēšu, ko vidi bija rakstījis, ka tu atradīs tādu. Nu, ķipa tu veiksi cepumiņš. Mēs cepukām, mēs pie moča dīķi. Pie kā? Pie mūsu dīķi, kur mēs trenējamies. Kur tāds atrodas? Ozelniekos mēs trenējamies. Ozelnieki ir... Ozelniekos dzīvo Niklaus, YouTubers. Tu zini viņu? Nē. Tam gan man neatliek laika. Forši, un cik viņam moči ir trīs? Viņam ir viens, bet viņš tā hobijam vairāk. Tad viņš nav crazy pro brauseris. Viņš nav pasaules čempions. Viņš nav pasaules čempions. Viņš ir Latvijas čempions. Viņš ir labi. Protams, fizikas atrodas, nē, jā, kas arī ir labi. Nē. Tu PlayStation ir mājās? Nē. Ko labi, ka nav. Tu spēlē daudz, ne? Man nav televizoru. Nē, tu spēlējies, bet tu esi skūsi. Es ļoti drausmīgi braucu. Ja man būtu televizors, tas aizņemtu pārāk daudz laikā. Ko tu dari brīvajā laikā, kad nav sacensību? Nu kā tu atslāpinies? Nu teiksim tā, nu ne, jo tu slēgi braukā ar ūdens mūtu. Nē, es dzeriju. Man nav brīvā laika īsti. Vai nu strādā, vai nu es trenējos. Kur tu strādā? Es strādāju bankā. Ei, tu! Es tikko iegūtu strādā. Tas ir nāk, tu iegūt krāvi, bet tu strādā bankā. Jā, es esmu viena no tām sportistēm, kas ir arī kudra, kas nav tikai sports. Oh my god, shots fired! Jūs dzirdējāt, tagad būs rīt, lai es tikai pabūt. Mēs esam rīt tā vaidies. Jā. Vienvārt, kas man ir palikuši atmiņā, būs no NHL. 94. Gads kaut kāds februārs, janvārs, Sandis iemeta Čikāgā, mēs viens nulvinēm pašā spēlē beigās. Tas bija forši, ko es tā viens nulvinēm. Gājām uz augšu un sapiem sanāca īpaši spēlē. Tas man palicis atmiņā, jo ties vārti, kas tiek būti spēles vidū. Paldies Baltijas e-sporta līgai un PSX par izcilo sadarbību, ka mēs varējām uzspēlēt vienkārši kopā ar mūsu tautā zināmajiem sportistiem PlayStation. Un tagad, kas ir būtiski obligāti uzspēt poku subscribe, turpināt skatīties šo kanālu, jo es pavisam drīz tagad braucu uz pasaules čempionātu hokejā, no kuriem es jums sūtīšu daudz un dažādus video. Tā kā tiekamies no Bratislavas!